Re, viss ēters ir te! Jauno uzņēmēju dienā, kas šodien risināsies Jūrmalā, piedalīsies pašmāju labākie jaunie uzņēmēji, sacenšoties par iespēju pārstāvēt Latviju Eiropas finālā. Savukārt Latvijas finālam no vairāk nekā 1000 uzņēmumiem izvirzīti 20 labākie skolēnu mācību uzņēmumi vidusskolu grupā un 10 labākie pamatskolu grupā. Jūrmalā ikvienam būs iespēja apmeklēt uzņēmumu stendus un klātienē iepazīties ar skolēnu veikumu. Mēs to varam darīt jau to daļu. Pie mums ir skolēnu mācību uzņēmumu Blue Hill pārstāvi Ieva Buļa, Luīze Lipšāne, Harvijs Tuč un Linda Reita, pa kā arī Junior Achievement Latvijas vadītājs Jānis Krīvāns. Labrīt, labrīt visi! Labrīt! Tad sveiciens Blue Hill pirmkārt, jo droši vien liela diena jums, es pieļauju. Šis esat finālisti, vai ne? Viena no tiem godpilnajiem. Nu, kā noskaņojums ir tā? Spriedzīte vairāk vai tīrs prieks, kas jūs uz valda šodien? Ir tāds patīkams satraukums, protams, bet mēs esam ļoti priecīgi parādīt mūsu lielo darbu ieguldīto un esam ļoti priecīgi būt starp tiem pašiem labākajiem un tiešām ir tāds priecīgs satraukums, esam ļoti gaidām šo dienu. Rīgas teiks vidusskolā brīvdienu šodien visiem, lai var fanot par jums vai kā tur, nezināt. Nav izsludināts vispārējais mācību moratorijas. Labi, pie jūsu veikuma arī pēc brītiņa atgriezīsimies. Jāni, vispirms par to, nezinu, filtru vai sietu, cik plaši finālā ir pārstāvēti un no kāda kopuma atsijāti tie labākie uzņēmumi? Ja, nu, kā jau jūs teicāt, šogad bija vairāk kā 1100 uzņēmumu reģistrēti, tad varētu teikt, ka tas arī ir bijis tas siets no 1100 uzņēmumiem. Mēs šodien varēsim vērtēt šodien un rītdienas laikā 30 uzņēmumus kopumā. Un mēs vērtējam gan skolānu ideju, gan sniegumu gada laikā, attīstību, zīmolu un gada pārskatu, tāpat kā reālā uzņēmumā, rēķinot, skatoties viņu finanses, vadības ziņojumu, mārketinga ziņojumu, tas viss tika vērtēts un tā rezultāti atlasīti 20 vidusskolas un 10 pamatskolas uzņēmumu. Nu, tas ir krietni pamatīgi jāteic, bet kādas idejas, kādas produkts jaunieši attīstījuši šogad? Ir dažādas idejas, ir gan zaļās idejas, tā teikt, par ilgspējīgu ekonomiku, niedru salmiņi, kas ir ļoti aktuāli aizvietojot plasmasas salmiņus, tad ir no ilgspējas suņu rotaļlietas, no džinsu materiāla, otrais pārstrādājam džinsu materiāla, vai inovācijas, kā šodien jūs Blue Hill tuliņi arī dzirdēsiet, redzēsiet, ko viņi nodarbojās, vai pašsildoša termokrūze, kas uzsilda ūdeni arī esot pārgājienā bez elektrības, vai pakalpojumi, tai skaitā darba meklēšanas platforma jaunie. Ir ļoti dažādas idejas, kur pārstāvētas visi Latvijas reģioni. Un, ja mēs skatāmies teiksim, tādā uzņēmuma griezumā, tad arī ļoti plaša ideju klāsts visdažādākajās jomās. Jūs ar šiem triecienu prātiem, teikšu tā, jaunajiem sastopaties bieži un vairākus gadus, jūs paši pārsteidz vēl kaut kas tāds? Man liekas, no gadu uz gadu kaut kas trakāks un jaunāks. Jā, ja tā godīgi pārsteidz, katru reizi idejas pārsteidz un īpaši pārsteidz tehnoloģiskās idejas, kuras jaunieši mācību gadu laikā grib risināt, bet tām, protams, ir vajadzīgi arī mentori, kas palīdz tās atrisināt, un tādēļ mums ir arī Tech Track programma, kur sadarbībā ar mentoriem tad šīs programmas idejas tiek risinātas. Nu, ko tas tiešām ļoti labas ziņas, bet mēs vairāk gribam uzzināt par to, ar ko tad īsti nodarbojas Blue Hill, ko jūs esat izstrādājuši, kas ir par produktu? Tad mūsu produkts ir B-chip, tā ir ierīce, kā arī tā ir aplikācija, kas palīdz neaizmirst ikdienās Rīgas priekšmetus kā atslēgas. Vai jebko citu es pieļauju, neaizmirst. Nu, kā tas īsumā tā darbojas? Jā, kā tas tātad B-chip, vai šī ierīce, veido Bluetooth signālu, ko uztver mobilais tālrunis, kurā ir šī mūsu aplikācija. Un šī aplikācija šo te signālu pārtverot parāda, cik tālu atrodas šī ierīce. Tātad viņi izmanto šī viļņa stiprumu. Pateiktu, cik tālu ir tas. Nu, tas nozīmē, tas ir pēc principa karsts augsts, jo tuvāk, jo stiprāks signāls. Jā. Tas nav tā kā vienkārši pasaka, ne, jums nav šobrīd šī priekšmeta, ai, aizmirst, bet pasaka vēl attālumu līdz viņam. Ja? Tā kā tas ļauj arī distancēt. Tātad attālums ir intervālos, tāpēc, ka šī signāla stiprumi nav tik ļoti precīzi, bet
Viņa pietiekami precīzi, lai pateiktu pieram intervālu no 0 līdz 5 metri, no 5 līdz 10 metri un 10 metri līdz... Tikai vienam priekšmetam mājasaimniecībā var piekabināt klāt šādu, piemēram? Vai vairākus arī? Nu tā, ka tu saproti, kurš tu aizmirsi trīs dažādas atslēgu buntītes. Tagad, kur man ir pieliekama atslēga un dzīvokļa atslēga? Var visiem. Bet katram tad savi ierīci visi cilvēku, vai ne? Kas ir tas jūsu ceļš līdz šim? Es pieļauju, ka jums ir katram sava loma. Kurš no jums ir aizmaršīgais? Varbūt arī tā var teikt. Jā. Kam radās šī ideja pēc nepieciešamības, kā mēs teikt? Nu, mēs visi kopā, tā kā, mums bija jādomā par problēmu, lai uztaisītu šo biznesu. Un mēs sapratām, ka mums ir viena problēma un ka mēs bieži aizmirstam kaut kādas atslēgas vai svarīgas priekšmetus. Un mēs visi kopā strādājam, mums katram ir savas specialitātes, kas mums padodas. Bet nu, tas ir arī tāds būvējums produkts, tur taču ir kaut kāda mikroshēma noteikti iekšā raidītājs, vai ne? Jā. Kā jūs ar to tikāt galā? Tātad mēs sākumā, protams, pēc idejas izdomāšanas sākām domāt, kā mēs to īstenosim. Sākumā mums bija, protams, informācijas meklēšana, kā mēs varam dabūt šo tālumu. Tad mēs izdomājām tieši izmantot Bluetooth, ja tas bija diezgan populārs veids. Tad mēs sākām meklēt veidus, kā izstrot šo Bluetooth signālu, tāpēc mēs dabūjām tādu lietu, kas ir Bluetooth modulis, kuram ierakstot informāciju, tas ik pa laikam izveido šo signālu. Un priekš šī moduļa mums vēl vajadzēja kaut ko, kas to visu pasaka. Var teikt, kas komunicē ar to visu pasaka un arī pireiz nolasa bateriju, lai pateiktu mūsu klientiem, cik, kad jālādē apmēram. Un priekš tā mēs izmantojam tādu čipu kā Arduino, kas ir diezgan arī populārs mūsdienās. Un priekš pašas lādēšanas mēs izmantojam lādēšanas moduli. Nē, nu ziniet, man godīgi tas ir pilnīgs kosmoss. Es nemaz negribu domāt, kāds kosmoss man tas būtu šķits vidusskolā. Nu, tas ir tas fantastiskais, kādā līmenī jau šobrīd iespēja skolā domāt un veidot šīs idejas. Kā jūs paši to uztverat? Vai kā jau tādu konkrētu virzību nākotnē pretim uzņēmējdarbībai, vai vienkārši kā nu, obligātu vai vērtīgu prasmju kaldināšanas vietu, kur tad dzīvē kaut kā var būt noderējis? Mums katram patiesībā ir savādāk. Mēs visi pieteicāmies uzņēmējdarbībai, lai kopā paskatītos, vai uzņēmējdarbība ir priekš katra no mums, un vispār kā jaunu lielisku pieredzi, un mēs tiešām to esam arī izbaudījuši, mēs esam iegūši ļoti lielu pieredzi. Man pašai lielākais iegūmus noteikti būtu prezentēšana. Man iepriekš bija liels satraukums pirms prezentēšanām, tagad šis satraukums ir daudz, daudz mazāks, un arī vispār uzņēmējdarbības prasmes un komunikācija, bet mēs katrs arī esam sapratuši, vai uzņēmējdarbība kā tāda ir priekš mums, vai mēs gribam ar to saistīt savu nākotni. Lielākie iegūmi katram pārējiem? Jums? Nu, es noteikti arī piekritīšu tā prezentēšanas prasme, jo mēs arī esam tajā TikTok programmā un mums nācās ļoti, ļoti daudz prezentēt. Tā kā, jā. Jā, es, piemēram, uzzināju, ka sēdēt lekcijās var būt tiešām interesanti, jo tajā TikTok mums piedāvāja dažādiem mentoriem, profesoriem komunicēt un nu, vienkārši gan zināšanas, gan arī jā, prezentēšanas prasme. Harvi? Nu, manā gadījumā es dabūju, var teikt, to visu un vēl daudz vairāk. Tātad, lai vispār, jo es, kad sāku veidot šo produktu, man bija, var teikt, nu, salīdzinoši ar tagadējo zināšanu daudzumu, var teikt, nula. Bet ar TechTrack mentoru palīdzību un ar citu cilvēku palīdzību es spēju saprast, kā veidot aplikāciju, kā viņas programmēt, kā viņas darbojas, piemēram, uz šīta Apple ierīcēm, kā arī es iemācījos pierēst arī lodēt un kā vispār strādā mikroshēmas un komunikācija, jo pirms tam es nebiju vispār strādājis ar to. Un tagad es zinu, kā to uztaisīt, kā tas darbojas un kā to pielietot. Brīnišķīgi, Jāni, ir tāds, man liekas, tēvišķis prieks, ne? Jā, ir gandarījums dzirdēt to, ka kaut vai inženieru zinātnes mēs varam salikt kopā šādā taustāmā rezultātā un pārveras vēl biznesā prieks dzirdēt.